Re, viss ēters ir te! Es gribēju teikt jaudīgu, krāsainu, jā, Raimonda, krāsainu un tādu skaistu notikumu runāsim. Atzīmējot Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas 32. Gada dienu, ik viens tiek aicināts uzvilkt tautstērpu par godu Latvijai un rīt pulksteni 13. Piedalīties tradicionālajā tautstērpu gājienā, nolikt dziedas pie brīvības piemnekļa un piedalīties un apmeklēt arī kādu svētu koncertu. Jā, un plašāk par to mēs runāsim turpmākajās minūtēs. Mums saruna pievienojas tautstērpu centra senāk klēts vadītājs Ansis Grasmanis, kultūras un tautas mākslas centra Ritums direktore Līga Miķelsona un centra projektu vadītāja Evija Pučinska un arī režisors Mārtiņš Kagēnis. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt visus tik skaistus, tik krāšņus. Paldies! Nu, noteikti jāizstāst mūsu skatītājiem arī mums, kāda novada, kādi tautas tērpi tad jums katram ir mugurā. Man ir Talsu. Man ir Ziemeļkurzemes. Kuldīgas. Es esmu Zemgales tautas starpā. Nu, redz, plaši pārstāvēts. Nu, noteikti ir daudzi, kuri nekad savu tautas starpu vispār nav uzvilkuši mugurā. Nu, ne savu, bet vispār tautas starpu nav uzvilkuši mugurā. Un, nu, tad plašāk pastāstīt vīri noteikti par saviem, kas ir tās raksturīgākās detaļas, kas ir raksturīgas tautas starpām un arī dāmas. Nu, kungiem noteikti svarīgas ir cepure, zābaki, aproči. Jā, Ansi. Jā, mauči, kurzemnieki. Ir tie, kas maučs valkā gan sievietes, gan vīrieši. Vai tam bija arī kāda tad praktiska nozīme, vai ir smukumā? Nu, es nezinu, kā tajos laikos, bet man uzvalkot ir praktiska nozīme. Ir tiešām ļoti silti, un 4. Maijā parasti mums ir dzestars, tā kā tas vienmēr noder. Bet galvenais, lai ir sajūtas, lai tas tautas tērps, kas top, lai tu pats viņu piedalies tenī procesā. Un tad tu viņu var nest, un ir cita sajūta, kad uzvelk savu tautstērpu. Jā, kas ir tās būtiskākās detaļas dāmu tautstērpā? Nu, dāmām ir paveicies Latvijā, jo dāmām ir ļoti krāšņi izvēle no tautstērpiem, kā var redzēt mums, krāsas, dažādas gaumas, dažādi novadi, un es domāju, ka tā ir tāda gaumas lieta, tad arī kas ir tas, bet noteikti uzvalkot svārkus, kurpes un tautstērpu zeķis jau vien, jau stāja izmainās un uzliekot vainadziņu vai galvassegu arī tāda lepnuma sajūta rodās. Jā, un muguri iztaisnojās. Es tieši par to arī gribēju jautāt, par to, kādas tad sajūtas ir tajā brīdī, kad uzvalk tautas tērpu. Mēs redzam jūs visas tādas skalti. Tas ir tas gala rezultāts, bet tās sajūtas, kad tiek uzvalk. Nu, tā sajūta ir tāds lepnums noteikti, jo mēs nepārstāvam vienu deju kolektīvu ikdienā. Mēs esam parasti cilvēki, un tā stāja nav ietrenēta deju kolektīvā, bet tā tiešām ir tāda lepnuma stāja, kad mēs uzvalkam tautas tērpu, un tā ir tā sajūta. Gribētu teikt arī svinīgumu un svētku sajūta. Cik ilgā laikā var kungu uzvilkt tautas tērpu un cik ilgā laikā dāmas? Tas atkarīgs, cik sen tautas tērps ir un cik tu ar viņu esi apradis, vai kā mums vienu gadu bija sauklis pieradināts tas tautas tērps. Un jo vairāk tu viņu velc, jo ātrāk tu arī viņā var ieģerties. Nu, Mārtiņ, cik tad bija? Nu, šorīt, ņemot vērā, ka vajadzēja būt šeit diezgan agri, bija kāda pusotra, divas minūtes. Līga dāmām varētu būt ilgākiem. Jā, bet praksa jau dara savu. Esam iepraktizējušās diezgan ātri tikt galā. Ar citu, kā ir jūsu skatījumā? Ir piemēram valsts, kur tad tautas tērpi tiek vilkti tiešām arī uz valsts svētkiem, uz oficiālām pieņemšanām. Vai nav tā, ka pie mums varbūt tomēr tik lielā tādā publiskā godā tas tautas tērps izņemot, nu tiešām ļoti speciāls svētkus nav izgājis? Nu, es teikšu, senāk Lēci dibināt 30 vairāk gadu atpakaļ kopā ar Latvijas neatkarības atjaunošanu. Un mūsu misija ir tāda, lai mums visiem būtu tautas tērps. Un tas ideāls īstenībā mums ir Norvēģija, kur visiem ir tautas tērpi un visi nacionālajā dienā, arī maijā, viņi uzvāk tautas tērpu. Šī tradīcija, ko mēs esam iedibinājuši ar tautas tērpu gājienu, 7 gadu atpakaļ, šis būs 7. Gājiens. Nu, mēs ceram, ka tas kļūs par tradīciju un tiešām visi. Mums būs šogad mums Mārtiņš Staķis ies gājienu priekšgalā. Mēs iesim kopā ar nolikt dziedus pie brīvības pieminekļa kopā ar valdības pārstāvjiem. Nu, cerams, viņi arī būs tautas tērpos? Nu, mēs ļoti ceram, mēs esam aicinājuši visus. Mums ir arī solījumi, katru gadu pulcinās arvien vairāk. Tā kā redzēsim, kas būs šogad uzvilts. Cik daudz skaitlīgas ar citu līdz šim ir bijuši tautas tērpu gājieni?
Nu, iepriekšējie divi gadi mums bija attālināti virtuāli, un līdz ar to tie skaitļi bija vēl iespaidīgāk, es teiktu, bet pirms jau sanāk trijiem gadiem, kad mēs bijām klātienē, tad, man liekas, bija vairāk kā 600 cilvēku. Un tā sajūta tiešām pie brīvības piemineklis stāvot kopā ar valdību, vienam ar otru, bija tiešām tāda gandarījuma, mēs izjūtām. Var teikt, ka tautas tērps kļūst ar vienu tāds modīgāks? Kā ir ar jauniešiem? Jaunieši arī tērps tautas tērpos? Es domāju, ka noteikti. Nu, tas paliek arvien populārāk ne tikai dziesmu svētkos, kas ir zināms, jau būs nākošu gadu tērpties tautas tērpā, bet arī godos, tāpat vasaras salgriežos. Tas pēc mūsu novērojumiem ir ļoti populāri, kad meitas izvēlas tautiskos brunčus vai vīri, baltus kreklus, vismaz kādu no detaļām. Un man liekas, ka tieši tajā brīdī, piedzīvojot to sajūti, cevišķi vasaras salgriežos, cilvēks iedvesmojās un saprot, jā, es tiešām arī gribu savu tautas tērpu uzvilkt. Un tur vairs nav, vai tu esi vecs vai jauns, kad gribas just to latvietību. Jā, nu jātais, ka tiešām tā priecīgā ziņa ir tas, ka virtuālais, šis nevis virtuālais, nu jau tautas tērpu gājiens notiks tiešām praktiski, reāli dzīvē. Protams, arī virtuāli, jebkurš var pieslēgties un var nobildēt sevi ar tautas tērpu un pievienot tēmu tautas tērpu gājiens 2022 sociālajos tīklos, bet nu tie būtiskākie pieturas punkti, Mārtiņ, kas ir paredzēti rītdien tautas tērpu gājienam. Tad pulkstens vienos, mēs sākam pasākumu Rātslaukumā. Pulkstens 1:15 mēs uzsākam svētku gājienu virzībā no Rātslaukuma un brīvības pieminekļa virzienā. Un tad, protams, 2:00 ir svinīgā ziedu nolikšana. Un 3:00 mēs atgriežamies Rātslaukumā, kur savukārt būs svētku programma ar mūziķiem, kopā dejošanu, kopā dziedāšanu, kopā būšanu. Un kā jau jūs minējāt, jā, tad arī šogad droši drīkst sūtīt arī bildes. Un arī ir iespēja joprojām uzlaikot arī virtuālo tautas tērpu tiem, kuriem nav šīta tautas tērpa, izmantojot Instagram filtrus. Un ņemot vērā, ka iepriekšējie divi gadi mums bija attālināti, tad ir tādas labās ziņas, mēs esam padomājuši arī varbūt par tiem, kas nevar atbraukt. Rītdien būs iespējas vērot šo tautas tērpu gājienu un visu koncertu arī tiešraidē. Un šogad arī aktīvi cilvēki svinēs šos svētkus un būs kopā ar mums novados, 5 novados, Anci. Vai ne? Tātad Zasā, Baltenavā, Jelgavā, Alsungā un ko es aizmirsu? Jelgavu pieminēja visu etnogrāfiskos novadus. Nu, Zemgale, Vidzeme, Latgale un Cēlija. Plaša programma, daudz iespēju piedalīties. Vēlreiz tēmu tur atgādiniet sociālajiem tīkliem. Tautas tērpu gājiens 2022. Nu, ko, varbūt jūs varat tagad iemēģināt tautas tērpu gājiens soli mums studijā, ne? Nu, tad meitu aicināsim pie rokas un tad tiekamies Rātslaukumā 4. maijā. Tiekamies, paldies! Paldies!